Vasara un ziema, svētki un ikdiena. Viss mainās. Būtu ērtāk, ja maksājumi būtu paredzami. Elektrības norēķinos tas ir iespējams. Ar izlīdzināto maksājumu katru mēnesi par elektrību varēsi maksāt vienādu summu, kas aprēķināta pēc tava vidējā patēriņa. Ja ziemā elektrību patērē vairāk, bet vasarā mazāk, ikmēneša maksājums būs izlīdzināts un kopumā samaksāsi tik pat, cik patērēsi. Turklāt tev vairs nevajadzēs katru mēnesi nolasīt skaitītāja rādījumus un veikt aprēķinus, taču joprojām varēsi visam sekot līdzi. Piesakies izlīdzinātajam maksājumam portālā e-Latvenergo vai zvani pa tālruni 80 200 400. Izlīdzinātais maksājums – vienkāršāk un ērtāk. Tavs Latvenergo.